tu jau zini, kur tu svinēji šogad Līgo svētkus? Jā, zinu. Kur? Ar draugiem uz dārzu aizbrauksim ugunskura šašļiki. Pasēdēt pie ugunskura trusciņa. Man vienkārši patīk tā dabas brīnums, jo tanī vakarā daba ir īpaši tāda burvīga. Mēs speciāli esam atbraukuši Latviju šogad, lai svinētu ar ģimeni kopā. Un kur tas būs? Garozā, tepat pie Jelgavas novadā. Teju katrs uzrunātais Jelgavas iedzīvotājs stāsta, ka Līgo svētki tiks svinēti dabā ģimenes lokā. Jautāti vai zina, kur droši ierīkot ugunskura vietu. Ja tā ir ārpus savas saimniecības, neviens nav pārliecināts un šaubās, vai to vispār var. Agrāk bija tā kā Jelgava arī saliņā, kur varēja pasvinēt novadā. Nu, nezinu, meitenes jau brauc kaut kur uz Dobili, uz Zaļiniekiem. Bija ko aiz Jelgavas. Depo, piemēram, vai kaut kas tāds, vai rāfā mežā, kur tā, vai pļāvā kaut kādā. Tomēr brīvi ierīkot uguns, kuru jebkurā vietā nav atļauts. Pilsētas ārtelpā ir noteikts, ka bez pašvaldības saskaņojuma nedrīkst kurināt ugunskurus un arī ierīkot ugunskura vietas. Jelgavā nav ierobežojums svinēt publiskā telpā, var paņemt savu sēdziņu, piknika, grozu, mūzikas aparātu un svinēt jebkurā vietā Jelgavā. Vienīgais nosacījums, ka Jelgavā kā pilsētā nedrīkst atklāt ugunskuru kurināt un pārējie ierobežojumi faktiski nav. Jelgavā ir ierīkots vairākas atpūtas vietas, promenāde pie Lielupes, teritorija pie skatu torņa un piknika vieta pie Drīkstes upes. Savukārt Jelgavas novadā tik striktu noteikumu nav. Kuri būs izdomājuši svinēt svētkus ārpus savām dzīves vietām, ja, un kuriem nav savu dārzu teritoriju, tie Jelgavas novadā varēs vairākās vietās, kuri publiski pieejami ezari, kas nav privāti īpašumi, var droši kurināt ugunskurs. Viena no šādām labiekārtotām atpūtas vietām ir Vilces pagastā esošā Zaķu pļava. Tāpat ir vairākas atpūtas vietas ar ierīkotām ugunskura vietām Latvijas valsts mežiem piederošās teritorijās. Visvairāk šādu vietu ir Zemgalē un Ziemeļkurzemes reģionā. Latvijas valsts mežos kopumā ir 300 turismu vietas ierīkotas, bet nu, ne viss būs atbilstoši Līgo svētkiem, jo tajā skaitā ir apskats objekti, skata torņi, bet tieši Līgo svētkiem piemērotākās es nu, apskatījos, nu, tas ir labiekārtot, kur ir galdi, soli, nojumes. Mums ir 235. Cilvēku interesi gadu par šīm atpūtas vietām palielinās. Iepriekšējā rezervācija gan neesot iespējama. Kā saka, kurš pirmais brauc, tas pirmais tiek. Lai arī atpūtnieki kļūst atbildīgāki, tomēr tāpat atkrituma kalni atpūtas vietās paliek lieli. Tādēļ gan pašvaldību pārstāvi, gan valsts meži lūdz pēc atpūtas sakoptais sevis atpūtas vietu. Iveta komisāra Goreģiņčija, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.